Bērnībā man ir divi tēvi un divas mātes. Man īstā māte ir Kurta sievas Zentes māsa. Drīz vien tikai viens tēvs, Kurts, jo mans tēvs Valentīns mirst, kad man ir 12 gadu. No tā laika Kurts ir pavisam tuvu. Kā draugs, kā dombiedrs, kā skolotājs, kā garīgais tēvs. Savas pēdējās vasaras daļu Kurts bija ar mieru pavadīt laukos. Kaut vienmēr bija teicis, ka viņš nesaprot laukus. Viņa teritorija ir tuksnes, jūra, horizonts un vertikālā projekcija tajā. Kurts bija un nebija latvietis. Viņa gēnos saudušies vandzenes latvieši, zviedri un vācieši, bet doma trajektorijās savos darbos viņš apliecinājis čigānus, vikingus, lībiešus, indiāņus, tikpat dedzīgi, cik itāļus, francūžus vai arābus. Nacionālists kosmopolīts, kur tam tā nebija pretruna? Atvadu vārdos Kurtam 1991. Gada janvārī, kāds cilvēks viņu nekrologā rakstīja. Kurts dejoja uz robežas. Kurtam ir savs neatkarīgi dejotāja pulciņš, kurā viņš mēdz uzturēties biežāk nekā citā sabiedrībā. Leonardo, André Žits, Albert Camus, Edvards Munks, James Enzors, El Greco, Rembrandts, Kārlis Padaks, Frederiks Chopins, Stendāls, kāds Ziemeļamerikas virsaits. Šie un vēl daudz jo daudzi bija viņa pastāvīgie partneri tai savādajā robeždejā, kas smagā rituālā klusumā norit jau miljoniem gadu lielā dzīvības okeāna krastā. Pēc atgriešanās ar vecākiem no bēgļu gaitām Dņepropetrovskā 1918. Gadā, Kurts mācās Rīgā vācu skolā kopā ar latviešu, krievu, zviedru un norvēģu bērniem. Bet Ventspils vidusskolā Kurts neilgu laiku bija zīmēšanas skolotājs. Gauži trauksmainos laikos 1945. Gadā. Kurts ļoti bieži atgādināja, ka nevajag iedomāties, ka cilvēka roka ir dumjāka par galvu. Mēs ar viņu esam daudz runājuši par lineāro laika izpratni. Kurts man sacīja,
ka gadiem tikai tad ir kāda nozīme, ja pie tiem apstājas. Tikpat mākslā kā dzīvē. Tomēr bērnība varbūt ir vissvarīgākā. Jaunībā jāsāk bruņoties. Kuriozā un drošā domāšana visur ir ceļi. Neviens nedomā, ka kaut kas kādreiz beidzas. Robežu nav. Brīnumi ir ikdienas barība. De joie est belle au coin de la rue là-bas. Elle a une clientèle qui lui remplit son bar. Quand son boulot s'achève, elle s'en va à son tour chercher un peu de rêve dans un bal du faubourg. Son homme est un artiste, c'est un drôle de petit gars, un accordéoniste qui sait jouer la java. Java, mais elle ne la danse pas, elle ne regarde même pas la piste. Et ses yeux amoureux suivent le jeune nerveux, et les doigts c'est qu'elle en de l'artiste. Ça lui rentre dans la peau par le bas, pardon. Elle a envie de chanter cette physique. Tout son être étendu, son souffle est suspendu. C'est une vraie tordue de la musique. Pagājušā gadsimta 30. gados Kurts divreiz ceļo pa Eiropu un iepazīstas ar dažādiem slaveniem ļaudīm. Tolaik vēstuļu apmaiņa bija dabiska dienu kārtība, bez hierarhijas. Kurts dedzīgi mēģina iekļūt Parīzes intelektuālajās aprindās. Meklē ieeju tolaik slavenajā Andrē Žida lokā. 30. Gados Žids vēl bija viens no ietekmīgākajiem 20. Gadsimta rakstniekiem, ap kuru mutuļoja klasiķu un jauno censoņu mērķi un ideāli. Ar grūtībām, bet Kurts tomēr nonāk Žida lokā. Sonnait à la porte et il est venu ouvrir lui-même. Il y a toutes les tâches du jour qui font qu'on n'a pas le temps pour tout ce qu'on voudrait faire d'autre. Je me suis dit, moi,
Mais qu'est-ce qui l'occupe d'autre? Il n'écrit pas toute la journée. Et j'étais très naïf. Mais j'avais mes petits poèmes que je voulais absolument lui donner, mais j'étais sûr qu'il les mettrait dans un coin. Et... Enfin, ça a été sympa. Il était bien gentil de m'ouvrir la porte, de ne pas avoir un garde avec un fusil. Non, c'était une personnalité accueillante, c'est sûr, mais il était déjà assez âgé. Alors, il était un peu blasé pour de l'accueil des jeunes artistes qui venaient pour le voir 5 minutes. Mais ça lui faisait dans les journées, ça faisait des heures et des heures. Alors... Mīļais Andrē Žida, es vēlētos jūs lūgt uz minūtīti atcerēties mani. Varbūt nebūs muļķīgi, ja es apstiprinātu, ka jūsu atbildi uz manu pirmo vēstuli esmu sapratis. Tad tā es tikai varu uz ko citu cerēt. Es esmu vienmēr, un arī toreiz, kad es tieši jums Parīzē lūdzu vienu izdevību, rēķinājies ar vēlmes neiespējamībām un reālajiem apstākļiem. Es tomēr uzrakstīju un arī tiku cerējis, tas padaļai bija apburoši neaprēķināms, tīrs brīnums un jaunības ilūzijas. Es paredzēju sakāves un bankrota rezultātus no sadegušām dienām vēlāk. Man nekas no tā nav palicis neaiztaupīts. Tomēr mana situācija pieprasa kādu atbildi, kādu risinājumu, kurš ir mazāk noraidošs un maigāks. Tas nevar būt, ka jūs nezināt mierinājumu. Tas nevar tā būt. Ir vēstules, kuras nedrīkstot publiskot. O, kas pat esam ir? Tur ir kaut kas, ko nedrīkst publicēt. Un tas ir par to ar autoru. Man tevi ir sapsis, ka viņš ir rakstnieks, vai ne? Parīzē ieradies man nepaziņojis. Viņš paņēmis istabu Elizējas viesnīcā, kur ilgstoši dzīvojas Valerī. Pēc vairāk kārtējām neveiksmēm viņš mani pārsteidz aizvakar no rīta, pārliecībā, ka viņa kaislība triumfēs pār visiem šķēršļiem. Jā, tas ir interesanti, par to tad viņi pagūst. Tas to nav, tas nav, tas 38. Nav labi, tad viņš viņu dabūst. Viņš atkal pārsteidzīgi ieradies pie manis. Es gan biju brīdinājis, ka nevarēšu atrast laiku, lai viņu satiktu atkārtoti. Visnērtāk ir tāpēc, ka aizvakar pēc tam, kad biju viņu atraidījis, es turpināju par viņu domāt. Dod man atkal vienu vēstuli. Dod man atkal vienu atbildi. Brāli Andrē, dāvini man atkal savas grāmatas. Glāsti mani atkal, lūdzu. Andrē, kā tu vari tik daudz mīles noraidīt? Tu taču esi tikai mans brālis. Un kuram ir par daudz mīles pašam? Vai man atkal visas dienas būs jāgaida tava atbilde? Atnāks. Tavs Kurts.
savās piezīmēs Kurts raksta: Retūr. Vārds, ko es savā dzīvē ļoti daudz esmu lietojis. Man šķita, ka tajā ir vismaz divas pasaules. Iepriekšējā un pašreizējā. Viena dzīve un vēl viena dzīve. Viss var vienkāršot. Es vienkārši atgriežos. No vienas dzimtenes otrā. Tur nav nekā banāla, jo tur nav tikai atmiņas. Varbūt es otrajā dzimtenē meklēju pirmo. Kurts Parīzi vairs nekad neredzēja. Bet Parīzi palika ar viņu kopā līdz šīs dzīves galam. Tas nav pārspīlējums. Jo tā nav pilsēta, bet brīva, neatkarīga gara izpausme un materializējums. Zenta bija brīnumaina sieviete. Tāda, par kurām lasīts vien senos 19. Gadsimta Eiropas romānos. Smalki iejūtīga, niansēta. Atmosfēriska gaisma, kas eksistē, veltīdamās un kalpodam māksliniekam. Karsti, kaislīgi un greizsirdīgi mīlēta un vienlaiks nežēlīgi mocīta. Viņi nodzīvoja kopā visu mūžu. Zentes neparastība bija viņas nesatricināmajā sirds pārliecībā, ka var piedot visu, jo tas kalpo mākslē. Ko, Zenta? Dibas Zenta. Štā, kur Zenta Zenta? Ar zaļo lakatu. Nu, te mēs esam daudz atļāvušies Zenta peltkostīmā. Te mums Zenta ir eņģels pilnīgi, šitā ir dievīgi tā nedrasa. Nu, pastels, jā, viņš, tas man vispār ir ļoti mīļš periods, ka viņš, man liekas, viņa būtībā šausmīgi atbilst, tas pastels. Viņš tik slikti, tik labājas, viņš tikai tajā brīdī, faktiski, kamēr viņš ir. ...1944. Gada martā Kurts tiek mobilizēts Vācu okupācijas vars leģionā. Bet Zenta ar Kurta mazo meitu Aneti no pirmās laulības meklē patvērumu Kurzemē. Dziļā rudenī Kurts dezertē, un viņam izdodas sameklēt Zentu Kurzemes mežos. Šķūņi, sienaukšas, saimes istabas pilnas ar cilvēkiem, kas guļ uz grīdas. Cerības, katru dienu cerības, ka nāks vēstnesis ar solījumu ielikt laivā. Neziņas reibonis. Ir jāturs cilvēcībā, bet situācijas mainās. Kurts ar Zentu sev pa priekšu palaiž draugu pāri, jo sievi ir gaidībās. Viņi pēc tam... Viņa laiva nepienāk. Devītais vilnis uz mūžu nošķir civilizāciju no vergiem.
Kurta vecāki nomira Zviedrijā, brālis Vācijā. Pēc kara Rīga bija garīga un morāli izvārgusi. Nepieciešamība turēties kaut jau kādā garīgā spraigumā rosināja inteliģents cilvēks pulcēties, pārunāt teātri izrādes, apmainīties atziņām, uzklausīt vienam otru priekšlasījumus par visdažādākajām kultūras tēmām. Andrēja Žida grāmata izrādās viens no apcietinājuma iemesliem tikai pēc 5 gadiem. Čeka bija ieinteresēta radīt paraugu procesu franču grupa, citiem par biedinājumu. Notiesāja 13 cilvēkus. Kurtu Fridrihsonu, Maju Silmali, Ievu Lasi, Mildu Grīnfeldi, Irīnu Stubau, Elza Stērsti, Eleonoru Sausni, Alfrēdu Sausni, Arnoldu Stubau,
Skaidrīti Sirsoni, Mirdzu Ērsu, Miervaldi Ozoliņu, Gustavu Bērziņu. Kā man ir stāstījis Kurts, tad tie bija skaisti pagrabi. Rožu ielā sēdēja Stērsti un Silmala. Kungu ielā sēdēju es. Tur bija sēdējuši visi vācieši, kas notiesāti uz nāvi. No debes braukšanas ielas ved uz pratināšanu. Kurts pats stāstīja, ka pabijis 17 cietumos. Tie droši vien bija pārsūtīšanas cietumi. Pastāvīgās nometņu vietas bija Kemerovas apgabala Olžeras un Omskas apgabalā, nometnē 40 km no pilsētas. Viņš nebija piedabūjams stāstīt par izsūtījumu laiku. Mēs viņu arī saudzējām. Tīši netincinot, jo gandrīz ik nakti viņš murgoja par čeku un izsūtījumu. Viņa atbilde tur pavadītajam laikam bija mazo akvareļu tūkstoši, kas ceļoja uz mājām. Bet tikpat daudz gājuši zudībā, guļot aplūdušos bēniņos Ģertrūdes ielā. Tie netika cilāti. Pagātnē nedrīkstēja būt nozīme Kurta dzīvē. Viņš mēģināja to ignorēt. Bet viņa vēlākā māksla radās tieši tajā dvēseles teritorijā, ko bija izdedzinājis padomu vara. Mīļā Zenta, es nezinu, vai es tev bieži esmu rakstījis, ka man ļoti gribētos braukt uz māju. Es nepārspīlēju, ja teikšu, ka visas domas iekļaujas šinī vienā domā. Un arī šī doma izskatās tikai pēc kādas sievietes. Šai sievietei ir daudz veidu. Paceltas rokas. Cik skaistas ir krūtis tanī brīdī. Zelts un maigums, visgaišākie mati un absolūta saprašana. Profils ar Madonnas tīrību un acīs visu puķu mīlestības pēdas. Arī manas. Es viņu tā mīlu, šo sievieti, ka man nekas nav vajadzīgs, tikai lai atļautu man atgriezties pie viņas. Ko lai es daru, Zenta, lai tiktu pie tevis?
kam lai es atdodu savu talantu vai viltību vai greizsirdību, ja tā būtu cena biļetē līdz Rīgai? Es nevaru par neko citu domāt, kā par aizbraukšanu pie tevis. Mīļā Zenta, tu raksti, man negribas vairs dzirdēt pasaciņas. Un tādēļ es mazliet tev uzrakstīšu no īstenības. Pa šiem gadiem es esmu maisus nesis un zemi racis. Dēļus ēvelējis un baļķus nesis. Virtuvēs katlus mazgājis pa naktīm. Un mani kratīja varbūt 400 reizes. Man noņēma zīmuļa galus un zeķturus. Saplēsa akvareļus un izsmēja bālumu sejā pēc 72 negulētām naktīm. Nu, vai tu vēl gribi īstenību? Naktīs piecēla un grieza matus. Vagonos baroja jūlija mēnesī ar siļķiem. 70 cilvēku vienā lopu vagonā, kad mēs atbraucām šurp. Bet es vēl ticu, ka kaut kas skaists vēl ir pasaulē. Notiks arī ar mums. Tiklīdz Kurts atgriezās, viņš par sakrāto lēģeru naudu ved Zentu uz Pēterburgu, toreizējo Ļeņingradu. Tā ir salda Indes piesūcināta ilūzija, ka Eiropas gars tepat taču būs, iznirs no ņevas, ka māksla elpo. Šedevra Ermitāžā tikai nogaida īsto manifestācijas brīdi. Kad man ir 10 gadi, arī mani Kurts aizved uz Ļeņingradu. Mēs dzīvojam Maikas krastmalā, cauras dienas klīstam Ermitāžā, Pēterhofā. Kurts mums ar Zentu katrai nopērk sarkanas laka kurpes. Mēs dzeram grieķu apelsīnu sulu, un es uzzinu, kas ir mūžīgie svētki. Tie ir visur, kur ir Kurts, pat Padomju Savienībā. Тебя не хватает.
Отец сидел вместе с Иваном Николаевичем в Норильске. Они там и познакомились. Вот, и поэтому получилось так, что я здесь оказалась, меня вдова Ивана Николаевича просила заняться организацией музея. Сами понимаете, безумно трудно было, потому что время-то перестроечное, никому ничего не надо, вот, про культуру денег нет, квартиру сохранять. Представляете себе, я продолжала работать в университете, я кандидат географических наук, и я вот на факультете вместе с Иваном Николаевичем работала. Как я узнала о том, что он сидел вместе с Куртом Фридрихсоном. Дело все в том, что когда вот я занялась организацией музея, я задавала много вопросов. Я, конечно, мне хотела знать историю, предысторию всего, что здесь есть, что висит, историю каждой вещи, каждой картины, каждой книги там по возможности. Вот. И когда я спросила Наталья Викторовна, а кто вот рисовал эти прелестные Ромео и Джульетту? Почему я даже не знала, что Ромео и Джульетта? Я просто как-то по общему адресу поняла, что это должны быть они. Она мне сказала, что а знаете, Мариночка, сидел со Львом Николаевичем такой человек, говорит, художник латышский, Курт Фридрихсон. Они сидели в одной камере, и Лев Николаевич там много чего рассказывал, часто сидел, знаете, как бы на боку, опершись рукой, и папироса у него неизменная. Вот такого его и зарисовал Курт Фридрихсон. Kurts reiz atzinās, ka par visu, visu ērāk dzīvē viņš būtu gribējis būt skaists un dejotājs. Dīvaini, bet es nekad to neuztvēru nopietni. Man šķita, ka Kurts sevi bez atlikuma īsteno mākslā. Diendienā kā kardiogramā uzrādīdams savu varēšanu un nevarēšanu, zīmējot jebkādos apstākļos. Reiz viņš sacīja, ka tā viņš no visiem paslēpjas un ierauga tulkojumu tam, kas ar viņu pašu notiek. Kurta tūkstneši mākslā bija tikpat kā bez cerībām. 40 gadi vai 2x 40 ir tas pats. Viņš mīlēja tūkstnes tikai savās iedomās. Kārtējais paradoks, ja tūkstnesī nav iespējams paslēpties. Un saruna ar Dievu neprasa rituālu. Absolūtais horizonts neļauj nepamanīt vertikālas cerību. Arī sevi no sevis tūkstnesī neizdodas paslēpt. Visur ir būts.
Kurds man alles šķits kā no citurienes. Vienmēr būt citam. Otram? Nē, tam trešajam, ceturtajam. Tam no Orānas vai Urukas vai Peru. Tu nekad nevar būt drošs, kas ir otrs. Ne arī, kas tu kuro reizi esi pats. Ja esi maskā, tad nekad tevi nevainos melos. Iespējams tālāk, kur tam patika karnevāli, inscenējumi, teātris kā vizuāla parādība. Un neviena spēle vai rotaļa, ko Kurds mīlēja, nepaģēra patiesību. Pēters Pētersons 1964. Gadā uzņems Dailes teātra māksliniecisko vadību un Kurds tiek aicināts par teātra dekorātoru. Dostojevski idiots.
Scenogrāfija ir skandāls. Perfokārtēm līdzīgajām arhitektoniskajām struktūrām nav nekā kopīga ar socialistisko un jau īpaši sadzīvisko realismu. Bet tagad teātra vēsturē idiots scenogrāfija dēvē par modernās scenogrāfijas stūrakmeni. Mēs ar Kurtu reizēm ejam uz Kurtu darba vietu, Rīgas vēstures un kuģniecības muzeju. Kā Kurts sacīs pats, viņš Rīgas muzejā nostrādājis vienu mūžu, gribēdams parādīt, ka mūsu paša vēsture ir tikpat spoža kā Francijas, Vikingu vai jebkuras tautas vēsture. Indiāņi, latvieši, bīstams paralēlis. 1977. Gads, savrupināšanās, sevis apzināšanās kā stigmatizēt uz vismaz vienu mūžu. Ir labi, ka tu nekad nebūsi kā visi, bet ir jāspēj palikt pašam savā gara rezervātā. Kāds no francūžiem, bet kurš tieši nepateikšu. Šitā ir vecmāmiņa, bet arī kurzemē glātaisīts. Vēl viena skumjā zentiņa. Un atkal tā kā augurciem māja, man šitā bija trepa patīk. Priekš Kurta tik nenormāli realistiska. Tas ir viņam, ko viņš ir no cietuma, no kaut kurienes sūtījis man, teiksim, man vecākiem. Un man šitā, pie, kas man pie gultas ir, tā ir. Viņš gleznojas, nu tā ir tā, pēc kaut kādas fotogrāfijas mammu manu, tur tā bildīt. Tā arī ir Fridriksona, ja? Mums visai ģimenei pret viņu bija liela simpatijas. Kāpēc viņš patika? Es domāju, ka man viņš patika tādēļ, kad viņš it kā uzklausīja tevi. Tu viņam tai momentā, kad tas nav un mēs tik bieži, kad cilvēki runā un kad tu jūti, ka tu viņam esi svarīgs. Es domāju, ka ar viņu saskarē neviens nevarēja palikt vienaldzīgs, vai nu nīst, vai mīlēt, tā. Viņš varēja vai nu patikt, vai nepatikt. Un viņam ir ļoti daudz, daudziem viņš nepatika. Tad, kad vecākus apcietināja, tad man pateica, ka nāks māju aprakstīt, tādi ir ļoti, ļoti labi. Viņi trīsreiz teica, ka lai man izkrāmē, un es izkrāmēju to māju, tāpēc mēs saglabājam gleznes un grāmatas un tā tālāk, jo es tiešām izkrāmēju to māju. Un tad es atradu grāmatas skapī, kāpēc es to stāstu? Es atradu grāmatas skapī uz 4A, tagad teiks, uz tādām lapām, šitik biezas Fridriksona sarakstes ar to sievieti. Tas bija, un man bija toreiz 17-16 gadi, bet es šodien atceros, kādu mani iespaidu atstāja tā saraksti. Nu, katrā ziņā viņš bija tik, nu, es tagad to saprotu, ka viņš bija tik ārkārtīgi aizrautīgs, mīlētājs, tiksim, tādā, nu, tā, to piedzīvot, man liekas, nemaz daudziem nav lemts, man liekas, tā, ja. Pēc tām viņa vēstulēm un pēc viņa runām un tā tālāk. Tas ir temperaments.
tas temperaments, kas aizrauj. Ja? Paklausties šodien šai fiziskai uzticībai, neuzticībai piegriež pārāk lielu nozīmi. Piedodiet. It kā nebūtu nekādas citas uzticības vai neuzticības, kas ir daudz svarīgāk. Laika distance ļauj secināt, ka patiesība, ka mallaži mūsu civilizācijā nepieciešam pierādījumu un liecības, ir kurta dzīve mākslā. Ne mūzu virpuļojumi viņa dzīvē, ne sieviešu privāti īpašumu cīņas uz mākslinieku uzmanību, ne paša meli, nekas no tā nepiedalās mākslā. Vien tik, cik no intrigu medību un trofejas priedzes palicis nervu bojājumos un sirdsapziņas trauslajā rūsā. Kāda zenta zīmīte? Vai tu, kur domā, ka tikai par mākslu tev būs jādod atskaita Dievam? Thank you.
Šai sievietei ir garas kājas, nevainojamas proporcijas, un lūpas visi izlutinātākam akvarelistam tās liekas visskaistākās. Gultā šī sieviete ir Diāna, kas neatzīstas, ka viņa ir Venēra. Šai sievietei es ticu kā dievam. Tu to visu zināji, pirms es to šinī vēstulē uzrakstīju, un tomēr man gribējās tev to pateikt vēlreiz. Es tiešām esmu tavs kurts. Thank you.
tumsa nestājās, Jā, nav dziedā, pristātu. Man par dziedā Tas vispār nav saprotams. Vai tāds tā kā kaut kāds Romas inkvizītors? Vai ne? Varētu būt, bet varbūt, ka nav domāts. Varbūt tā ir domāta tomēr māla ļabene. Ja tie ir mati, to arī nevar pateikt. Jo redz, šitie darbi visi stāvēja ģertrotas ielā virs. Viņiem nebija dušas dzīvoklī. Viņi bija uztaisījuši tādu, kuras nebija sevišķi saimniecisks tādā ziņā, bet viņš varēja visu kaut ko izdomāt, no kurienes kas var tecēt un kā. Bet virs tās dušas bija tāds plaukts. Un tur, kad gāja, un tajā plauktā glabājās viss Sibīrijas laika un arī ieskatot šitie te darbi. Un kad gāja dušā, viss tas un tā, tas tur gadu desmitiem bija, jo viņš uzskatīja, nu, ka to viņš vienkārši pieciet, ka tā zenta viņas tur. ...1991. Gada janvārī, kurts ar rādio pie auss, slims un gultā, zīmēja savus pēdējos darbus janvāra ciklu. ...1991. Gada 31. Janvārī arī kurts pārtapa mūžības procentā. Viņa pēdējā ierakstītā piezīme skan tā. Tikai vajag uzmanīties. Jēdzienam mūžīgi un vienmēr nav cilvēka mēroga. Var būt, ka cilvēka būtība ir tikai pārējošo kustību un domu vibrācija.
nozīmē akru, gību vidstēs līvā randā. Puhtad alles